Iesitī Latvijas Nacionālajā bibliotēkā pirmais balsotājs ieradies pēc 8:00. Šodien iepriekš balsošanā iecirkni bija atvērti no 8:00 līdz 13:00. Vēlētājiem ir iespēja balsot jebkurā no 945 iecirkņiem visā Latvijā. Šodien droši vien netipiski vēlētājiem tas, ka mēs sākam uzreiz ar iepriekšējo balsošanu, jo parasti ierasti pirmdienas tās nebija, tās bija drusciņi vēlāk, bet mēs noteikti ceram, ka nāks vēl. Es ilgi nedomāju un atnācu šodien, tāpēc, ka balsošana, saprotu, ir pēc dažām dienām, es tad neiz dienā nebūšu Latvijā, tāpēc es balsoju tagad. Līdzīga aina arī kādā Īmantas iecirknī. Vēlētāji pagaidām gaus izmanto iespēju nobalsot ātrāk. Aktivitāte ir mērena, bet nu, es domāju, ka pirmajai dienai pietiekami. Vieno čaklākajiem balsotājiem šodien bijuši Mārupes novadā, Vidzemes vēlēšana apgabalā, Babītes vidusskolā, ik pa laikam ierodas balsotāji. Lai tas darbiņš ir izdarīts, lai nav jādomā vēl 5 dienas, ko un kā, jo ir skaidrs par ko. Vai neviens... Domājāt par ko? Nē. Jūs katru reizi balsojat par vienu un to pašu vai šoreiz par kaut citu? Nē, principā jā, par vienu un to pašu. Nav jābrauc uz centru, bet ej tuvāk. Tāpēc. Jā, pirmo reizi mūžā, jebkādā veidā vēlēšanā. Un kad izdomājat, ka jānāk? Manuprāt, tas ir tāds pilsoņu pienākums, ka man būtu jāvēl. Jā. Nesakiet, par ko jūs balsosiet, bet vai jūs ilgi domājāt, par ko balsot? Ļoti ilgi nē, bet vajadzēja bišķīt pārskatīt kandidātus, lai zinātu, kas tad būtu attiecīgs manām interesēm. Šodien iespēju nobalsot iepriekš izmantojuši 13127 vēlētāji, pasta balsošanā no ārzemēm 1603 balsotāji, ja kopā 0,85% balstiesīgo. Ziņas par pārkāpumiem vai nepilnībām vēlēšanu sistēmas darbā nav saņemtas. Viss noridējas tā, kā tam ir jānorit. Protams, ir dažādas lietas, kuras nevar kontrolēt, teiksim, pat dabā, kur varbūt elektrības pārāvums, bet mēs noteikti esam saziņā ar sadales tīkliem un tāpat tās ar TET, lai operatīvi rīkotos, ja tas ir nepieciešams. Iespēju nobalsot iepriekš vēlētāji varēs izmantot arī 4. 6. jūnijā, kad balsot varēs no 16. līdz 20. bet 5. 7. jūnijā no 13. līdz 18. Vēlēšanu dienā 8. jūnijā iecirkņi būs atvērti no 8. rītā līdz 8. vakarā. Mateja Līcietī, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.